Nospiež logu, pievirzās! Tā, nekur mūsu spieks nāk iekār. Mums jāpavada viņš, dzirdat? Revo. Atklausas. Spieks jāk iekšā mūsējā. Nekur skrien. Slikta vieta, slikta vieta. Hit! Kāpām beigām tāds klinks. Bet tas bija labi izskatījies. Tikās jau tur būs. Jau pats tas. Divi cilvēki tālākā siena, tur ir koridors. Tanīs tur iespējams ir vēl kāds. Redzi kaut kur? Neredzu. Moši kāds varētu mēģināt ielīst iekšā. Tur ir puska, tur ir puska. Sorry. Kas esi spīsies tur būs? Nē, es palūdēšu, jā. Palūdēšu uz vakti. Aizlēpies un vaktē tā būs. Es stūru, man liekas, labajā pusē stūru vienam jābūt. Hit! Mēs cēnamies. Ej, droši tālāk palīgā. Paldies! Oh, rekur ir tas ķelks, man satīlā. Par dienu nav, kad ir šī nāk, ne? Mamma granāta varāk nav. Kreisais gals izēja, aiz kolonas ārā, viens cilvēks.
Ej, pacel viņu. Otrais stāvs arī.